Re, viss ēters ir te! Ar vairāku stundu garu koncertu Rēzeknē. Šodien savu atbalstu brīvai Ukrainai pauda vairāki desmiti mūziķu. Rēzeknē notiekošais koncerts, tieši tāpat kā tas bija 25. Februārī Rīgā pie Kongresu nama, bija brīvprātīgs kultūras nozars atbalsts Ukraiņu tautai. No Rēzeknes turpina Madara Līcīte. Ukrainas vēstnieku uzrunas, kurā viņš aicināja Latgales ļaudis nebūt vienaldzīgiem un atbalstīt Ukrainu, Rēzeknieši izpildītās himnas laikā daudziem acīs asaras. Darja ierodasies uz koncertu, jo ir ukrainieti. Arī citi saka, ka vēlas atbalstīt Ukrainu. Daudzi atnākuši ar ziedojumiem. Tur mana dzimtene, tur mani radi dzīvo. Es savādāk nevaru, neguļu naktīs un nevaru neko ieēst. Tie meli, kas jau gadiem nāk no Krievijas, nevaru tos klausīties. Melo par Ukrainu un visu pasauli. Apnicis tas viss. Atbalstu kā vien varu. Slavu Ukrainai un Latvijai, kur atbalsta. Ar dūmam mēs spējam daudz darēt. Ļoti daudz. Un mums ir jādara viss. Iespējamais, nu katra iespēja robežās, lai palīdzētu, lai atbalstītu. Kaut vai ar vārdu, kaut vai ar dziesmu, kā šodien. Mūzika un dziesmas, tautas kopā būšana, ir tā saikne, kas vieno Latvijas un Ukrainas tautas. Koncerts, kurā latviešu dziesmas mijās ar dziesmām Ukraiņu valodā, ilga vairākas stundas. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.